Labvakar! Labdien! Dobri vieči! Mums ir kārtējs aplis ar iespēju uzdot tiešus jautājumus tieši man. Jūs esat rīdzinieks? Jums ir jautājums Rīgas mēram Nilam Ušakovam? Jums ir brīnišķīgi iespēja šo jautājumu uzdot mēram tiešraidē viņa YouTube raidījumā. Sēdienu un es kārtējreiz mēģināšu atbildēt uz tiem jautājumiem, kas bija uzdot man sociālajās tiklos. Tā ir ilūzija. Raidījuma mērķis nav atbildēt uz rīdzinieku jautājumiem. Tā mērķis ir pasniegt kontrolētu informāciju, kas rāda mēra darbus labā gaismā. Lai to izdarītu, tiek radīti viltus jautātāji jeb troļi. Piemēram, Oļegs. Много вопросов на этой неделе было также по поводу планов Рижской думы начать открывать муниципальные аптеки. Oļegu interesē Ušakova partijas solījums atvērt pašvaldības aptiekas. Kopš idejas izziņošanas Ušakova kritiķi to sauc par nepiedodamu jaukšanos tirgū, līdzīgi kā izgāzušos Rīgas ūdens ražošanu. Oļegu Facebook profils izveidots 10 dienas pirms raidījuma, apgalvot, ka viņš strādā Jūrmalas restorānā Laivas. Mēs noskaidrojām, ka Oļegs nekad nav strādājis restorānā Laivas. Izrādās, ka Oļegs Božinovs no Rīgas ir arī Oļegs Ivanovs no Kijevas, un arī Dmitrijs no Donskojas, un arī Sergejs. Viltus Oļegs pēdējo reizi savā profilā bijis īsi pēc pašvaldību vēlēšanām. Nav vēlēšanu, nav Oļega. Maija Kraļova sprašuva, što dielīt... Savukārt Maija grib zināt, ko darīt, ja vēlēšanu dienā viņa nav Rīgā. Maija šķiet laika ir pavadījusi dziļā miegā. Pirms politiskās atmodas viņa Facebook ir rakstījusi tieši vienu reizi, pirms 2 gadiem. Toties Maija ir daudz interešu. Viņas profila bildi atradām pie kāda raksta ar nosaukumu Varu iegūt orgasmu viena pati, vai man pamest savu draugu? No gandrīz 300 rīdziniekiem, kas uzdevuši jautājumu Ušakovam, gandrīz 1/3 ir feiki, vai nu neeksistē, vai arī saistīta ar partiju saskaņa. Tā nav sakritība, tā ir sistēma. Ušakovs pats sev jautā, lai varētu izplatīt informāciju, ko vēlas pasniegt. Well, this is quite obvious that if you can control the questions, then you can control the answers also. Vēl kāds triks. Raidījums rada ilūziju, ka Ušakovs atbild uz jautājumiem, bet patiesībā tas ir monologs. Viņu nav iespējams nepārtraukt, ne arī uzdot papildus jautājumus. Piemēram, Krišjāns jautā, vai par Ušakovu privātajiem profiliem sociālajos medijos maksā Rīgas dome. Neviens eirocents no Rīgas domes budžeta nekad nebija izterēts, lai jebkāda versija reklamētu vai no manas profilus, vai no manas lapas sociālās tiklos. Ja Ušakovs sarunātos ar žurnālistu, no kuriem viņš izvairās, mums būtu iespēja atbildēt, ka tā nav taisnība. Man ir jautājums. Jā, man interesē, es jums rakstīju jau vairākas reizes, jūs man jau pusgadu neatbildat. Cik jūs tērēt informācijas izvietošanai savos sociālajos tīklos? Organizēt intervijas, vajadzētu to vainu vērsties pie... Jūs prekrases sekretārs saka, viņi neatbild par jūsu privātajiem sociālo tīklu kontiem, kuras ir uzzināt šo informāciju. Es ticu, ka jūs varēsiet sazināties, piemēram, par pārtajos prezidienas. Es tur biju aizgājus, viņi teica, ka viņi nevar palīdzēt. Es tur aizgāju, es tiešām biju pie viņiem, es biju uz partijas. Ar kuru konkrētu cilvēku? Kurš ir jūsu preses sekretārs partijā? Es ticu, ka jūs varēsiet kā... Nē, man neviens neatbild, tāpēc es atnācu vienkārši, jo man nebija vairs iespējas. Paldies. Vismaz 1/3 satura, kas publicēta Ušakova privātajos kontos, ir veidota par pašvaldības naudu. Ik viens sociālo mediju eksperts jums pateiks, ka labs saturs ir galvenais auditorijas piesaistīšanai, un labs saturs maksā. Cik rīdzinieki par to samaksā, lasiet mūsu rakstos rebaltika.lv. Nu, diemžēl, nu, kā ir, tā ir.